Es esmu dzimusi Sibīrijā, man vecāki ir izturējuši neiedomājumas ciešanas. Un kas ir vissvarīgākais? Izturējuši un nesalūzuši. Bija, kas izturēja, un bija, kas salūza, un bija, kas neizturēja un nomīra. Ja? Un es domāju, ka tas cietais krampis, tas ir, kas manī ir, ka tas nāk no viņiem. Bet es domāju, varbūt, ka būtu bijis jaukāk, ja man nebūtu šāda atmiņa. Es biju 7. Klasē, bet es domāju, ka tā lieta brieda jau ļoti ilgi. Jo pirmkārt, es esmu vienīgais bērns saviem vecākiem, tādiem man ir ļoti labi vecāki, bija, no jau jāsaka. Bet ļoti stingri. Un kaut kādā veidā arī tā mana personība, ko visu nākamā dzīve pierādīja, es vienmēr esmu bijis tāda ļoti tieša, zinot, ko es gribu, ko es negribu, bet es domāju, ka tajā vecumā man galīgi nebija nekāda iemaņa sadzīvošana tādā lielākā grupā. Es biju klases labākā skolniece, bet es biju labākā skolniece nevis tāpēc, ka es biju ļoti uzcītīga, bet tāpēc, ka vienkārši bez mācīšanās es tādu varēju būt. Bet vissliktākais, manuprāt, ko es darīju, es visu laiku demonstrēju tās savas zināšanas. Ja? Un, protams, ka tiem maniem klases biedriem tas nepatika. Un tad es pieļauju arī, ka tur bija tāds arī tā kā konflikts, kur tad ir tā lielākā zvaigzne starp manu un vēl vienu meiteni. Un tad pusgadā klases pēkšņi nolēma ar mani nerunāt vairāk. Un tas bija tāds izslēgšanas veids. Es, protams, sēdēju taisni muguru taisniem pleciem augstu paceltu zodu. Bet tas bija ļoti sāpīgi. Un ja jau vēl tikai tā klusēšana, bet jūs ziniet, ka tur tāda grupiņa kaut kā tur kopā kaut ko čubinās un cita grupiņa. Un tad viņi paskatās uz tevi un tad kaut ko tur tādu viens otram pasaka, bet tā, lai tu īsti dzirdēt, nedzirdēt, bet redzēt. Un gala rezultātā es pavasarī gribēju mainīt skolu. Un mani vecāki, kas vispār vienmēr uzskatīja skolai taisnību, skolotājiem taisnību, un vispār tā bija laba audzināšanas metode, kas pilnīgi novērs jebkādu nevajadzīgu tur sūdzēšanos, viņi piekrita. Tas nozīmē, ka arī viņi redzēja, ka to pusgadu es kļūstu pilnīgi par citu bērnu. Mani skolotāji atrunāja, jo viņi teica, ja tu tagad nepratīsi tik galā ar šo situāciju, varbūt viņi teica to citiem vārdiem, bet tā bija tā pamatvēsts, un es beigās neizņēmu dokumentus no skolas, un es paliku tur. Tas, ko es secināju, ka man jāsāk mācīties sliktāk. Ja? Un to es arī darīju. Un man bija, es vairs nepabeidzu ar godrakstu, kā es biju beigusi visus iepriekšējos gadus, un man bija vairāk četrnieku uz liecības. Bet nu, es nezinu, vai tas bija pareizais secinājums. Domāju, ka nē. Bet tā kopumā, es domāju, tā man bija arī grūta, bet ļoti svētīga mācības stunda. Jo es sapratu, ka ir svarīgi ne tikai tas, ko tu kas ir tevi, notiek ar tevi un tevī, bet ka ir drusciņi jāskatās arī, kā ar citiem saprasties. Ja? Bet to ceļu, kā ar citiem saprasties, es esmu visu mūžu gājusi un mācījusies. Un es domāju, ka es vēl tagad neesmu līdz galam iemācījusies. Man jau gribētos, ka tagad, kad mūsu dzīve ir daudz labāka nekā tā kādreiz bija, vismaz vienai lielai daļai Latvijas iedzīvotāji, ka arī tā pati iecietības un sapratnes un tāda līdzjūtības atmosfēra, kas tomēr valda lielākajā daļā Eiropas, ka tā arvien vairāk būtu arī šeit pie mums Latvijā. Man ir liels prieks, ka mums bērni, kam ir dažādas veselības problēmas, vairs nesēž speciālās skolās, bet mācās kopā ar pārējiem bērniem, un ka bērni citi klases biedri par viņiem rūpējās un viņiem palīdz. Un tās ir lietas, par kurām vajadzētu domāt, ir īpaši tiem, kas ir ļoti veiksmīgi, un kam Dievs ir devis veselu ķermeni un spēcīgu garu. Vislielākā atbildība tā ir vecākiem par līdzjūtības, par empātijas ieaudzināšanu,
bērniem. Mūsu sabiedrība nav vienlīdzīga sabiedrība. Visiem nav vienādas materiālās iespējas. Ja, nu, tā vienlīdzība, kurā es dzīvoju, tā bija vienlīdzība nabadzībā. Ja. Tā arī nav nekāda vienlīdzība. Ja. Tad, kad es biju pusaudžu gados un bērns. Bet man liekas, ka šodien tas mantiskā atšķirība arī bērniem ir traumējoša. Ja? Un tiem vecākiem šajā ziņā Ziemeļvalsts varētu Latvijai būt paraugs. Jo Ziemeļvalstīs ir tāpat sociālā noslāņošanās. Protams, daudz tā plaisa nav tik liela, jo tās ir valstis, kas ir ilgu laiku krājušas savu labklājību un spēja arī dalīties un palīdzēt tiem, kam tik labi dzīvē neveicās. Bet tur ar savu bagātību nelielās. Un man liekas, ka mums arī vajadzētu to iemācīties. Nu, mans pirmais padoms būtu meklēt tomēr to emocionālo atbalstu pie vecākiem, ja tas ir iespējams. Nu, katram bērnam, arī man toreiz, man bija draudzene, kas nenovērsās no manis. Viņa, protams, nestāvēja un nekrita par mani, ja? Bet es viņai mūžam par to būšu pateicīga, ja? Jo viņa bija maiga meitene, nevis tāda cīnītāja par sevi kā es, ja? Bet man tas bija ārkārtīgi nozīmīgi. Un es domāju, ka arī šodien būtu svarīgi, lai būtu kāda uzticības persona, ja tie nevar būt vecāki, kas bieži vien tā ir, jo vieglāk ir kaut kā izstāstīt vai vecākajai māsai, brālim vai kādam ģimenes draugam. Man tas liekas ļoti svarīgi. Un otrs, tomēr ir jāatrod veids, kā cilvēku bērns var saņemties un mēģināt saprast, kāpēc ar mani tā pietās. Vai tā ir mana vaina, vai tikai tā vaina ir tajā otrā pusē, kur, no kurienes šie emocionālie šāvieni nāk. Jo, nu, ne jau vēl tā lielā tautas gudrība saka, viena pagala nedeg. Ja? Ir jāmeklē tas ceļš atpakaļ, jo mums ir jādzīvo sabiedrībā. Mēs nevaram atrasties uz vientuļas salas kā Robinsons Kruzo. Un, ja to pusaudžu gados iemācās šīs iemaņas, ko faktiski man tas smagais pusotra gada pamatskolas periods man vienkārši piespied iemācīties un mācīt, un turpināt mācīties.